Es uzņemos atbildību par to, ka tas ir bijis vienpersonis lēmums, un es arī šodien skaidroju, kādēļ esmu šo soli esmu gājis. Kā skaidrojāt? Es to gribēju paskatīt gan kā cilvēks, gan kā pilsonis, gan, protams, kā domas priekšsēdētājs. Kā cilvēks es dzīvoju sabiedrībā, kur man ir līdzcilvēki, kas katru dienu baidās par savu dzīvību, par savu veselību, kur tiek piekauti par tikai par to, ka viņi piedara LGBT kopienai, un es uzskatu, ka mums kā sabiedrībai šajā ziņā ir jāmainās. Es vēlos dzīvot tādā sabiedrībā, kur ir miers un kur ir iekļaujoša vide. Un tāpēc tas man kā cilvēkam bija svarīgi. Kā pilsonim, man šeit ir cits vēl skatījums, jo man liekas, mums ir šobrīd kā nekad jāizlem, kurā pusē mēs gribam būt. Vai to režīmu pusē, kas izmanto LGBT kopienu savā propagandā, kuri kurina naidu par to, kuriem praida karos ir kā tāds simbols naidam un neiecietībai, vai mēs gribam būt mūsu sarbības partneri NATO un Eiropas Savienības pusē, kur, piemēram, Amerikas Savienotās valsts pat nekautrējošo karo pie savas vietniecības blakus savam karogam turēt visu mēnesi, tāpat Kanāda, tāpat Ziemeļvalsts un dažādas vēstniecības, un arī praida gājienā, ka mēs gājām kopā ar šo valstu vēstniekiem, viņi arī man personīgi pateicās par to, ka Rīga ir kopā ar viņiem. Un šeit es domāju, ka mums šobrīd diezgan skaidri jāsaprot, ka es gribu būt šī dzelzs aizkara pareizajā pusē, tur, kur mums būtu jābūt.